Šorīt jau ziņojām, ka Rīgā Pārdaugavā Būrielā ir izcēlējis ugunsgrēks. Tur aizdegušās trīs koka ēkas, no tām evakuētas seši cilvēki. Un jaunākā informācija liecina, ka slēgta satiksmei ne tikai Būriela, bet arī Mūksalas iela posmā no Bieķensalas līdz Laivu ielai. Un šobrīd tiešraidē pieslēdzamies arī notikuma vietai. Mūsu kolēģe Ilze Skudra atrodas turpat netālu un ir gatava pastāstīt, kā tur izskatās. Ilze, vārds tev. Labrīt, trauksmai, un šis rīts ir sācies valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam. Jā, jo šobrīd joprojām turpinās dzēšanas darbi, aprunājos arī ar ugunsdzēsējiem. Viņi prognozēja, ka dzēšanas darbi varētu turpināties līdz pat pusdienas laikam. Kā redzams, ir diezgan liels sadūmojums. Diemžēl ir cietusi arī blakus māja, tai ir aizdedzies daļa no jumta. Šobrīd no šīs mājas cilvēki arī ir evakuēti, viņi vēl mēģina dažas savas mantas saglābt. Tur arī šobrīd dzēš, kā jau Toms minēja, tad satiksme ir slēgta Buru ielā, tāpat arī daļa Mūkusalas ielas ir slēgta posmā no Laivu līdz Bieķensalas ielai. Taču labā ziņa ir tā, ka sabiedriskais transports kursē. Protams, tas ir ar nelielu nobīdu, un tā kā iedzīvotājiem šodien ir jārēķinās ar satiksmes ierobežojumiem, kas būs šajā te posmā. Cerams, ka šis te ugunsgrēks tiks varbūt ātrāk lokalizēts, un kā arī ugunsdzēsēji minēja, tik līdz darbi veiksies labāk un raitāk, tā jau satiksme arī pēc iespējas ātrāk tiks atjaunot uz Rīgas ielām. Ilze, atgriežamies studijā. Jā, Ilze, vēl gribējām precizēt, tātad sabiedriskais transports kursē, un ja ir jāpārvietojas pa Pārdaugavu, tad šodien noteikti labāk izvēlēties sabiedrisko transportu acīm redzot. Jā, sabiedriskais transports, kas kursēja te pa Laivu ielu, šobrīd ir novirzīts uz Mūkusalas ielu, un tur šo satiksmi regulēja policisti.